dzīve nav nekāds aprīļa joks, ja sieva no rīta ir bloks, kas koks, matiem pa gaisu, žāvājas saule, sauc, kad vecais man kapī būs. Izkāpi no gultas ar kreiso kāju, ņurt kā gramofons pret sienu mests, halādā tikai pa māju vien šļūcot, prasa vecais, kas buču man dos. Dzīve nav nekāds aprīļa joks, kad sieviņa grib, lai uz rokām to nes, 100 kilo dzīves var noturot rokās, kājas pēc impakta paši jau skrieni. Atnāk, kad sievas pareizās drušmes, no mājas gribas, tad pamatu prom. Klausieties ormaņu cienīgā valodā, kad savus vīrus par muļām tās sauc. Dzīve nav nekāds aprīļa joks, kad atnākot mājās priekšā ir spoks, matiem pa gaisu halātu vaļā, prasa vecais, kas buču.